Madonas centrālais Saietu laukums tradicionāli nu jau 5. Gadu pirmssvētku laikā pārtapis īpašā Ziemassvētku sajūta tirdziņā. Te smaržo piparkūks var sasildīties ar siltu tēju vai karstvīnu, nobaudīt kūku un svētku programmas pavadībā sarūpēt dāvanas mīļajiem. Taču īpašās svētku sajūtas gaisā virmo nevien šeit Saietu laukumā, bet visā pilsētā, tādēļ dosimies ielās. Izgaismoti koki un krūmi, tūkstošiem košu lampiņu virtenēs, dažādi zvēri un pasaku tēli un teju vai vesels Ziemassvētku stāsts, kas ar katru gadu košāk uztop dārznieku ģimenes pagalmā. Principā saliktas aizņem kādas 3-4 tādas kārtīgas darba dienas, lai visu saliktu un sakarinātu. Jā, katru gadu kaut kas arī nolietojies un pirmo reizi atceros, kad mājā, kad sākām dzīvot, liekam, kā 10-11 gadi atpakaļ, kad pirmo reizi mēs te sapušķojām. Un jā, tas tā izrotāšana, un tas man arī tāds no bērnības kaut kā iespiedies atmiņās ir, kad arī mans tēvs tajos laikos, kad vēl nebija šie, visi rotājumi tādi pieejami un spoži, kad tēvs pats gatavoja virtinītes, lodēja un autolampiņām un krāsoja, un kaut kā patīkam, jā, tas tā Ziemassvētku jaungada sajūta. Kā atklāja Ainārs, gadoties, ka novembrī pie viņa ierodas Grinčs ar domu nozakt vēlmi izpušķot savu sētu, taču sieviņas Ligitas iedvesmots Allaš tomēr saņemoties un gandarījums pēc tam esot visiem. Prieks ir gan pašiem, gan saviem mazbērniem, gan mazbērniem cenšamies, kā nekā 8 mums viņi ir. Prieks arī cilvēkiem darīt patīkamu, jo pēdējā laikā mums tie Ziemassvētki tādi rudenīgi sanāk, rudenīgos laika apstākļos un kaut kāds gaišumiņš. Un cilvēki nāk bērniņiem, fotografējas, Madona taču arī kā nekā Ziemas galvaspilsēta un kaut kā mums sevi ir jāparāda šis krāšņums arī citiem. Jāpiebilst, ka savulaik Madonā tika rīkots konkurss par košāko egli un izgaismotāko namu, kur laureātu vidū bija arī dārznieku ģimenes īpašums, saņemot košākā nama titulu. Kā uzsver Ainārs, svētku rotā izgaismotu pagalmu un daudzdzīvokļu namu logu Madonā netrūkst, tādēļ varbūt vērts esot šo konkursu ideju atdzīvināt. Sandra Zariņa, Elvis Cāzers, Vidzemes televīzija.